ir, vai Latvijā atkal sagaidāmi pedagogu streiki. Šis ir viens no jautājumiem, kas šodien tiks skatīts Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības padomes ārkārtas sēdē. Arotbiedrības ieskatā aizvien nav izpildīts iepriekšējā streika prasības par pedagogu darba slodzes balansēšanu. Pedagogu arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša uzskata, ka streika vienošanās ir izpildīta un darbs pie slodžu balansēšanas turpinās. Kā uzskata arotbiedrība? Kas no streika vienošanās ir izpildīts un kas nav? Tā tad bija divas prasības. Viena bija par pedagogu darba samaksas paaugstināšanas grafiku 3 gadiem. Tas pagaidām tiek godam arī pildīts. Un otra vienošanās bija par pedagogu darba slodžu balansēšanu 3 gadu garumā. Tā ir uzsākta un par to, kā balansējās slodzes no 24. Gada, no 2025. Gada septembra, par to mums bija jāvienojās līdz pagājušā gada maija beigām. Ir pagājuši 9 mēneši un vienošanās nav. Nu, un tad šodien ministri būs pie mums padomas sēdē, mēs viņai pierādīsim, ka tātad šī vienošanās līdz galam nav izpildīta. Juridiski tātad ir nobalsots valdībā pagājušā gada aprīlī, ja ir balsojums ar uzdevumu mums tikt galā, ja tātad ar to, kā tiek balansēts tālāk. Un te es gribētu teikt, tā nav Lizda iegriba, tā ir realitāte, kas to paģēr, ja jūs skolotāji izdeg, ja, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc aiziet prom vai nepievienojas nozarei, un to, ka jāturpina balansēt slodzes, pierāda gan Lizda pētījums, gan Lielvārda pētījums, gan Saimas analītiskā dienesta pētījums pagājušā gadā, ja, gan arī Eiropas komisijas rekomendācijas, gan arī OECD dati. Tā nav nekāda iegriba, tā ir skaudrā realitāte, un tāpēc mēs lūksim tomēr līdz galam sadzirdēt. Bet kas ir tas, ko ministrija piedāvā, jo kaut ko jau piedāvā, tas ir slodzes balansēšanas plāns, kas paredz balansēt tātad 50-50, jeb 20 stundas tiek atvēlēts mācību procesam, bet otrs 20 citiem mācību pasākumiem, bet es saprotu, ka arotbiedrība tam nepiekrīt, ja? Kādēļ? Nu, lūk, šis piedāvājums ir teikšu tā. Tas ir jauns piedāvājums. Tas ir jauns piedāvājums, tas ir pilnīgi jauns piedāvājums un tas ir vissliktākais piedāvājums, kādu es esmu piedzīvojis vadot Lizdu nu jau gandrīz 9 gadus. Ja? Un paskaidrošu īsi, kāpēc. Pirmkārt, ministrija pavisam citu piedāvājumu izteica pagājušā gada aprīlī, kad bija streika sarunas. Un tagad, kad mums bija tikšanās redzot, ka jaunais finansēšanas modelis tiek straujāk virzīts, un tas ir ļoti cieši saistīts ar slodžu balansēšanu. Mēs pieprasījām tikšanos. Nu, tad 8. Februāra tikšanās tika izteikts tas piedāvājums, ko jūs tikko citējāt. Realitātē tas nozīmē, ja no vienas puses, nu, skaisti izklausās 50-50, puse laika kontaktstundām, puse laika citiem pienākumiem. Realitātē tur ir ieslēpta maza pārēķina formula, kas nozīmē, ka vienkāršot sakot, 20 astronomiskās stundas darba tiek pārkonvertētas uz akadēmiskajām stundām, un tas nozīmē, ka mācību stundās auditorijā jāieiet būs 30 stundas. Ja šodien ir 26, kad varbūt klausītājiem tas liksies sarežģīt, bet šis piedāvājums ministrijas jaunais nozīmē, ka būs jāstrādā vairāk kontaktu stundas, mācību stundas, auditorijas stundas, tas paredz, un līdz šim neviens ministrs neko tādu nav uzdrošinājies, un tas būs viens no augstākajām mācību stundu skaita, ja, nu, es teikšu, starp visām OECD valstīm. Bet Saimas analītiskais dienests ir analizējis vairākas valstis, ja, un norādījis, ka Latvijā ir jāturpina veicināt to, ka ir mazāk šīs mācības stundas, lai vairāk ir laiks citiem pienākumiem, bet no citiem pienākumiem domājot, lai ir vairāk laiks darbam ar skolāniem. Tad tiek pretējā virzienā, nevis samazināt, bet tā. Un 8. Februārī piedāvājums ministrijas, viņš paredz pilnīgi visām pedagogu grupām pasliktinātāku piedāvājumu, nekā mēs streika sarunās vienojāmies, un arī skumji, ka ministrija šo piedāvājumu neļāva mums izplatīt, ja uzlika no ierobežotas pieejamības statusu. Jā, tas ir interesanti, jo ministra arī pirms gada bija tieši tāpat, ka šobrīd jūs teicāt, ka šodien arī ministra būs klāt padomes, arotbiedrības padomes ārkārtas sēdē, un lietojot vārdu pierādīt, tad pierādīt šos argumentus. Kāda jums ir pārliecība, vai ministra noticēs jūsu pierādījumiem? Nu, redzat, ir valdības lēmums pagājušā gada aprīlī, streika sarunas, un tad ir jautājums, vai šis valdības lemtais uzdevums ministrijai nav saistošs. Mēs varam pierādīt ar dokumentiem, sanāksmēm, kas arī pēc tam ir bijušas, kas uzdod, ja, nu, šo uzdevumu
turpināt balansēt darba slodzes, ja, un rast tātad šos risinājumus un turklāt arī veikt grozījumus noteiktos normatīvos aktos, jo pedagoga darba slodze regulē noteikti ministra kabineta noteikumi, un šobrīd mums nav pat nekāda projekta redakcija. Bet tā vaina ir nu, ministrē, ierēģņos, nevēlēšanās redzēt jūsu pamanītās kļūdas iespējamās. Kur ir tā pamata vaina? Nu, redzat, šeit ir ne tikai jau Lizde norādītais, ja, bet tas ir valdības apstiprinātais, kāpēc neredz. Nu, tas mums ir jājautā ministrē, kāpēc viņas vadībā tiek piedāvāts vēl daudz sliktāks piedāvājums nekā streika sarunu laikā. Ja? Nu, tas ir solis atpakaļ, ja likās pavasarī mēs spērām solus priekšu un bija labs vēstījums un uzsākām balansēt slodzes pedagogiem. Tad tagad tas ir solis divi soļi atpakaļ. Ja? Un no šī, protams, arī kā norāda no šie citu veikto pētījumu un arī Lizda veiktais pētījums, ja, un Saimas analītiskais dienests, ka no tā cieš skolēnu un izglītības kvalitāte, ja šī darba slodze nav sabalansēta, izglītības pieejamība, tas nav tikai stāsts par to, lai pedagogam ir mazāk, nu, mazāk jāiet auditorijās, ja tas jau ir stāsts par to izglītības kvalitāti, par ko mēs, nu, visi, ja, tātad šeit gaidām, kad, bet ja ir pārslogots pedagogs izdedzis, tad kāda nu, darba kvalitāte. Tā, protams, ietekmē, ja, bet visu cieņu pedagogiem, ko viņi dara, un katrs pedagogs, pilnīgi visas pedagoga grupas, ir pelnījušas darba slodzes balansēšanas turpināšanu, tā kā mēs vienojāmies, un tas ir Lizda pienākums prasīt, lai ministrija pilda valdības doto uzdevumu pagājušā gada aprīlī. Mm-hmm, šis ir viens jautājums, tātad par slodžu balansēšanu, vēl arī jautājums par finansēšanas modelu programmu skolā. Tas saprot arī gan jums šodien darba kārtībā, gan arī šis jautājums būs šodien skatīt. Valdībā, turpinot sarunas ar pašvaldībām. Kā jums šķiet, izskatās, ka pārāk daudz neskaidrību arī ap šo jautājumu, taču vienlaikus it kā labi, ka tiek runāts individuāli ar pašvaldībām? Šī reforma tiešām ir vajadzīga, bet mēs nonākam situācijā, ka šī izskatās kārtējā reforma, kas būs noatļaušos to salīdzināt ar tādu zemestrīces nozarē, kas mums ir jānovērš, ne tikai Lizdē, bet kopā ar citiem sadarbības partneriem. Un šī reforma jaunais finansēšanas modelis ir cieši saistīts arī ar pedagogu darba slodžu balansēšanu. Mm. Tāpēc arī mēs saucam ārkārtas padomes sēdi, jo viss tiek strauji virzīts. Jā, mēs redzam, ka ministrija plāno divus finansējuma aprēķina modeļus, divus tātad algu sadales modeļus, kas nav pieļaujami, ja. Diemžēl tas, ka ir divi. Nu vienlaicīgi divi modeļi, nu tas būtu līdzīgi, es nezinu, nu, tāpat kā ministriem, nu tad ministriem vienam ņemsim tā kā šobrīd ir, ņem vērā vidējo algu valstī reizina ar noteiktu koeficientu, nu tad varbūt ministram citam kādam paņemsim minimālo algu un reizināsim ar to noteikto koeficientu. Nu nevar būt vienā sistēmā divi dažādi algu aprēķini un sadales modeļi. Protams, tā būs nevienlīdzība, tur ir tiesvedības riski, ja? Un tāpēc mēs arī pret to iestājamies, tad mēs sakam slodzes jāsabalansē, jo tam ir arī fiskālā ietekme, ja? Un jā, mums ir jautājumi gan joprojām ar skolām pie Eiropas Savienības ārējās robežas, mums ir jautājumi par klašu dalīšanu grupās, par valsts gimnāziju tālāko likteni, ja, par pedagoga palīgiem, kāpēc viņi tiek noteikti tikai pirmai, trešai klasē par nepietiekamu atbalsta personālu, jo tiešām tas neveicinās iekļaujušo izglītību, un mēs aicinātu arī tiešām vecākus iedziļināties tajā piedāvājumā, mm-hmm. tad vai tad viņa tam bērnam tiešām tad tur būs tas logopēds, būs tas psihologs, sociālais speciālais pedagogs, jo ministrijas piedāvājums piedāvā, diemžēl, nu, nav pietiekams. Ja? Tad uz ko mēs ejam? Vai mēs ejam uz labāku rītdienu, vai mēs ejam, nu, kā sanāk un pielāgojam to visu šobrīd izskatās kaut kādam noteiktam nu, naudas apmēram. Un ja mums pat lielās skolas, lielajā valsts pilsētās un lielajos novados saka, ka viņiem ir ar mīnusa zīmi jaunais modelis, tad tur ir sakārtots tīkls, tur ir skolānu skaits liels, tad nevar būt reforma, kas jau sakārtotā tīklā ar lielu skolānu skaitu iedod negatīvu to blakni. Tāpēc mēs ir sakam... kāds piemērs, kāda skola? Ziniet, šobrīd es negribētu minēt, jo viņi ir uzticējušies ar saviem aprēķiniem. Tas ir Pierīgā, tas ir arī Pierīgā, ja? Tas ir arī valsts pilsētu izglītības iestādēs. Un vairākas tātad tādas. Jā, vairākas. Tās ir vairākas lielās skolas, pašvaldības, kurās mums ir pēc viņu aprēķiniem, ja ir sniegta informācija, ka viņiem jaunais modelis ir ar finansējumu samazinājumu. Mhm. Tiešām jā, ļoti daudz jautājumu šodien lēmjam, arotbiedrības padomes ārkārtas sēdē. Kad zināsim, vai šogad arī notiks pedagogu streiki? Mēs negribētu. Mēs gribētu, lai šis gads un nākamie gadi ir rāmāki bez protesta akcijām, bet es aicinātu arī sabiedrību saprast, ka
arodbiedrība prasa no valdības pildīt to, par ko mēs vienojāmies. Un neko vairāk. Šodien padoma lems, padomēja galavārds, mums ir tiesības turpināt streiku, ja? Vai tas būs pikets vai piketi, vai iespējama tiesvedība, kā mūs norādīja Saeimas sociālo darbu lietu komisijā, arī šāds risinājums, ja ir pieejams. Tāds gan praksē Latvijā nav bijis, bet mēs neizslēdzam to. Bet ja būs streika, piketi, tad būs pavasarī vai rudenī? Tad visticamāk līdz mācību gada beigām, jo tomēr tas ir jo modeli, jauno finansēšanas modeli ir pieņemt līdz mācību gada beigām. Tas ir savā starpā sasaistīts lietas, tāpēc arī ir ārkārtas padomas sēde. Tas nav mērķis, bet ja būs vajadzīgs, tad mēs aicinām visus pedagogus iestāties par to, ka mums dotie solījumi juridiski fiksētie, tiek pret mums pildīti, un es teikšu politiķiem stipri izvērtēt viņiem tā jau uzticības kredīts rūk, ja kūst kā sniegs tuvojoties pavasara saulē. Un, diemžēl, šis, kā mēs sakam, kārtējā zemestrīces nozarē šobrīd ir vismazāk vajadzīgs, ja mēs gribam veicināt, ka pedagogu profesijas prestiži palielinās, ka viņi labi jūtās savā darbā, novērtēti bez kārtējiem, kā saka, eksperimentiem, jo, ja viņi labi jūtās savā darbā, tad no tā arī, protams, iegūst mūsu jaunā paaudze un sabiedrība kopumā. Jā, skaidrs zemestrīces un sniegs kūst, tas mēs jau pamazām pārējām pie laika prognozes, kas mums gaida šeit rindā. Paldies, mēs sakosim līdz, kā jautājumi tiek risināti. Paldies!